Ventspils iekšpagalma kļuvuši neizbraucami. Ja centrālās ielas var izšķūrēt, tad pagalmos, kur automašīnas novietotas krustu šķērsu, tehnikai ir neiespējami iebraukt. Pat ja iebrauc, kāds auto noteikti tiks ierakts vēl dziļāk sniegu šķūrējot. Ventspils komunālā pārvalde izdomājas lūk kādu risinājumu. Dažos mikrorajonos iekšpagalmos novietotas šādas lūk lāpstas, tās var brīvi izmantot, izrūkot savu auto un tad iedot kaimiņam. Iekšpagalmos sniega tīrīšanas tehnika nereti nevar iekļūt tāpēc, ka pagalmos ir arī tādi auto, kas ieziemot līdz pavasarim, vai arī slīdenos laikapstākļos netiek kustināti. Pēc publiska aicinājuma iekšpagalmu satīrīt pašu spēkiem, Ventspilnieki šo problēmas risinājumu uztvēruši atsaucīgi. Kur lāpstas būtu vairāk nepieciešams, to ieteikuši paši pilsētnieki zvanot komunālajiem dienestiem. Pie mājām izvietotās lāpstas ir iezīmētas oranžā krāsā, un tās var lietot tik viens, kam ir tāda vajadzība. Tas sniegs tik daudz, ka mēs pašliek tiekam galā tikai ar ielām un teiksim, tā ieškvartāla brauktuvēm, bet, kā zināt, mājas ir privatizētas un stāvlaukumi pie mājām ir privatizētie. Un tātad mēs privatizētām mājām jau nevaram pašvaldību apņemties tīrīt stāvlaukumus. Ventspilī, tāpat kā citās Latvijas pilsētās ielas tīri, ņemot vērā kategoriju principu. Ventspils pilsētas saistošie noteikumi paredz, ka centrālās ielas jānotīra 2 stundu laikā pēc sniegšanas, bet mazāk svarīgās 24 stundu laikā. Par saviem iekšpagalmiem jārūpējas arī privatizēto māju apsaimniekotājiem. Pirmdien, otrdien tur ļoti daudz mašīnas palika. Vienkārši izbrauc un nekur tālāk netiek. Gandrīz jebkura, kas šai sētā iebrauc, viņas palika. Tad nu, cilvēkiem protams palīdzēja kādu diktārā. Tad, ja tāds lāpsts ir, tad viss man. Вы знаете, когда застрянешь? Ziniet, kad iestiec, tad lāpsta ir pirmais trenažieris. Kā veselībai, tā arī, lai ar mašīnu tālāk tiktu. Mašīna могла выехать. Ну так вышло, что... Tā ir sanācis, ka sniegs mums nav pierasts, tāpēc nevaram izbraukt diezgan ilgi. No kurienes jūs? No Ukrainas, no Hersonas. Lai arī pagājuši vien divas dienas kopš akcija uzsākta. Nācies secināt, ka dažas lāpstas jau pazudušas. Kopā izlikuši esam 15 kvartālos, mēs pie 15 mājām izlikuši tās lāpstas, nu, diemžēl 5 lāpstas mums ir aizgājuši agriņš palīdzību. Komunālie dienesti iesaka māju iedzīvotājiem vienoties ar pārvaldnieku un organizēt centralizētu stāvlaukumu attīrīšanu no sniega. Konkrētā laika posmā pilnībā atbrīvojot stāvlaukumu no transporta. Bet arī sniega lāpstu ideja var noderēt. Gonda Porniece, Andis Heniņš. Kurzemes televīzija.